Kāds 2022. gads bija Ogres novadā, par to šovakar plašāk raidījumā būt Ogres novadā. Dīja 2022. Gada sākumā zvaigznes dienā virs Ogres spoži iemirdzās Bētlemes zvaigzne, priecējot gan ogrēniešus, kā arī kuplo turistu skaitu, kas ierodas apskatīt Ogri. Arī šogad Ogre turpina tradīciju un ir Latvijas Ziemassvētku galvaspilsēta. Februārs atnāk ar plūdiem Ogres upē. Zemākajās vietās upe iziet no krastiem un naplūst arī mājas. Situāciju uzraug Ogres noda pašvaldības policija. Principā trijos man zvanīja patruļdienests, ziņoja, un ziņa no elektroniskā mērlats atnāca 3.36. Tas nozīmē, ka līmenis izkustās, tā kā paceļās līmenis. Tad brauc viņu skatās arī realitātē, kāds viņš ir. No 8.03. līmenis sāka kristies, devāmies tuvāk upei, lai saprastu. Tad bija redzams, kad visi vižņi ir izkustējušies un lielā plūsmā dodās projām. Savukārt 24. Februāra rīts atnes ziņu par Krievijas iebrukumu Ukrainā. Ogre būtiski atbalstu Ukrainai sniedz jau kopš 2014. Gada, kad Krievija uzsāka karu Ukrainā. Tiek sūtītas humānās pakas un kopš 2015. Gada ik rudeni Ogrei ierodas Ukrainas bērni, kuriem vecāki cietuši vai gājuši bojā kara darbībā. Arī pēc februāra iebrukumiem Ogre pastiprina atbalsta sniegšanu. Vāc ziedojums uzņem kara bēgļus novadā. Ukrainas karogs plīvo pilsētā, tādējādi paužot savu atbalstu un solidaritāti Ukrainai. Atbalstam pievienojas kultūras un sporta dzīves pārstāvi. 2. martā Ogrē pie monumentālā karoga pulcējas vērienīgs skaits ļaužu, lai kopīgi paustu atbalstu Ukrainai. Ogrēnieši, Ogres novada iedzīvotāji, Latvija. Mēs esam atnākuši atbalstīt Ukrainu. Ukrainā notiek karš. Ir pamodies Padomju Savienības Frankensteins un prasa nevainīgu cilvēku upurs. Mums ir vēsturiskā atmiņa. Mums ir atmiņa vēsturiskā par baigo gadu, par izsūtīšanu, par slepkavībām, par Padomju Savienības zvērībām. Mēs varam atbalstīt ukraiņus, apvienojoties kopējā naidā vai mīlestībā. 3. martā ārkārtas domes sēdē Ogres no domes deputāti vienbalsīgi nolem lauzt sadarbības līgumus ar Baltkrievijas pilsētām Sloņimu un Stoļinu. Un arī aizsūtīt vēstuli, paskaidrot, kāpēc. Mēs cienam cilvēku dzīvības, mēs cienam tautas pašnoteikšanos, un mēs skaidri un gaiši pasakam vārdus ne karam, ne okupācijai. Nekrievu pasaulē. Ogre ierodas arī pirmās bēgļu ģimenes. Ukrainas bērni uzsāk mācības vietējās skolās. Viņi grib dzirdēt savu dzimto valodu. Es ar viņiem runāju ukraiņu valodā, kad pilda mājas darbus vai uzdevumus. Tad viņiem jāpalīdz uzrakstīt krievu valodā, vai ja vajag ko pārtulkot. Dažiem ir grūtāk. Mums programma ir nedaudz priekšā. Mums programma ir nedaudz uz priekšu kā šeit, piemēram, matemātikā. Tāpēc atkārtojam. Un kā ar latviešu valodu? Mums latviešu valodu māca atsevišķi. Kad mūsu klase mācās latviešu valodu, mēs mācāmies atsevišķi. Sveiki, labrīt, labdien, labvakar, katīs, kotik, da, suns, sobačka. Ogres no domes pašvaldības deputāti nolem atbalstīt iedzīvotājus, kuri sniedz palīdzību Ukrainai.
Tiem no iedzīvotājiem, kuri devušies dienēt Ukrainas dienestā vai atrodas Ukrainā kā brīvprātīgie vai sniedz palīdzību kā ārsts vai medicīnas darbinieks, būs 100% nekustamā īpašuma nodokļa atlaide. Pašvaldībā norāda, ka kompensēs arī izmaksas par komunālajiem pakalpojumiem par laiku, ko persona pavada Ukrainā vai kamēr dzīves vietā tiek uzņemti bēgļi. Un arī nekustamā īpašuma nodokļa atlaide ir paredzēta ogres uzņēmējiem, kuri sniedz palīdzību, jebkāda veida palīdzību Ukrainai, Ukrainas iedzīvotājiem vai šeit bēgļiem, bet šeit palīdzības apmērs ir vismaz tādā apmērā, kā uzņēmējiem ir aprēķinātā nekustamā īpašuma nodokļa samaksa par 2022. gadu. Kā arī 91. gadā mums bija ļoti no svara, ka pasauli mūs atbalstīja, tad man liekas šīs pasaules pat labā un atbalsts Ukrainā arī ļoti no svara. Tieši šis emocionālais atbalsts. 3. martā Ogres novadniekam, izcilajam gleznotājam Vilhelmam Purvītim aprit 150. jubileja. Purvīša darba reprodukcijas tiek izliktas Ogres gājēju tunelī. Šīs ir 16 unikālas gleznu reprodukcijas, jo oriģināli gājuši bojā 2. pasaules kara laikā. Purvītim veltīta izstādi atklāja arī Ogres centrālajā bibliotēkā. Savukārt 2. jūnijā izstādi gada laika atklāja Ogres vēstures un mākslas muzejā, kurā apskatāmi Purvīša oriģināli darbi no Latvijas mākslas muzeja un Jāņa Zuzāna kolekcijas. Un Latvijas mērogā kursēt sāk sabiedriskais transports, kas dekorēts ar Vilhelma Purvīša gleznu motīviem. Paskatīties! Jā! Wow! Tā kā ir? Ir labi, ir ļoti labi. Amanda Pabērze ir Latvijas Mākslas akadēmijas studente. Šodien viņa pirmo reizi dzīvē redz, kā realizējusies viņas ideja vilciena griesus dekorēt ar mākslinieka Vilhelma Purvīša gleznu motīviem. Tā doma bija, ka katrs cilvēks atrod savu daļu Purvīša. Mans mērķis bija arī cilvēkam, kuri sēž vilcienā, tomēr izlīst no tiem saviem telefoniem un tur pacēla galvu augšā un pastīties uz to, kas ir pielikts pie griestiem un arī pabaudīt mākslu tādā ziņā. Aizvedot divus smagus pandēmijas gadus, novada kultūras dzīvē atkal atgriežas rosība. Ziniet, kāds tas ir prieks? Dzirdēt, ka te dimu soļi, ka visur kaut vai nu dzied vai dejo, ka vispār dzīvība ir, beidzot šajās telpās ir atgriezies dzīve. Ir ļoti izmainījušies kolektīvu dalībnieku sastāvu, ļoti. Un līdz ar to mākslinieckais līmenis arī ir krities. Nevien mums, bet cik es zinu arī pāriem kolektīviem. Un līdz ar to, šis ir pirmais tās pārbaudes koncerts, uzstāšanas koncerts, kad mēs apjautīsim savas spējas varēšanu šādā sastāvā. Pēc islāmistu grupējuma Taliban varas pārņemšanas Afganistānā un draudiem nogalināt ģimeni, aizdītā gada augustā patvērumu Ogres mēram Egīlam Helmanim lūdza Afganistānas pilsētas Maimanas vadītājs. Pēc 7 mēnešu darba mērs beidzot tika nogādāts drošībā un kopā ar ģimeni sāka latviešu valodas apguvi Ogrē un ir pateicīgs Ogres mēram par palīdzību. Tas bija smags laiks, šie 7 mēneši. Mēs pametām savas mājas un slēpāmies dažādos reģionos. Tagad jūtamies droši, priecīgi un esam pateicīgi par draudzīgo Latvijas cilvēku uzņemšanu. Ogre turpina atbalsta sniegšanu Ukrainai. Arī bijušajā Ogres dzīvnieku patversmē izvietots Ukrainas bēglis ar 12 suņiem, kam ļoti piemērota ir patversmes vide. Suņi jūtas labi, ir jau pieraduši, nomierinājušies, sakārtojusies ēšana, veselība, viņiem viss labi, ēd un dzīvojas. Šis ir labākais variants mums, jo suņiem ir voljēri, dzīvojam mežā. Suņi staigā, cik grib, ir ārā voljēri, nav jādzīvo būros vai tumšās telpās. Aprīļa izskaņā Ogres novads bija pirmais Latvijā, kas Madlēnas pagastā demontēja okupācijas laika pieminekli, un pie Ogres noda pašvaldības sēkas izvietoja plakātu sēriju, kas atspoguļoja Padomju Savienības noziegums pret latviešu tautu un aicinājumu okupantiem braukt mājās. Tādā veidā reaģēt uz Latvijas Krievu Savienības pieteikto piketu pie Ogres domes.
Ja mēs paskatāmies visus šos notikumus, kas šeit notiek, paskatāmies uz šiem plakātiem, tas viss atkārtojās Ukrainā. Un Ukraina ir tā, tāda vēstures stunda mums vizualizācija no tiem notikumiem, kāda bija šeit Latvijā. Un ja kādam tas nav skaidrs vai kādam tas nav saprotams, tad viņam nav vieta Latvijas sabiedrībā, viņam nav vieta Eiropā. 1. maijā Ogrē norisinās amatnieku tirdziņš, kurā piedalās arī amatnieku un ģimenes no Ukrainas, kas pret ziedojumiem cienā ar Ukrainas boršu un dāvina citus tradicionālos Ukrainas amatnieku izstrādājumus. Visi ziedojumi tiek novirzīti Ukrainas ģimenēm. Jā, padziržavot nāc. Atbalsta mūsu vēl veiksmi, līdzjūt. Mums ir patīkami, ka katrs atnāk un dod savu mazo ārtavu palīdzībai mūsu valstī un mums visiem. Es domāju, ka tas ir ļoti labi atbalstīt, lai sajusties, ka tu esi šeit gaidīts un ka mēs esam kopā. Piektajā maijā Ogres jaunajā ģimnāzijas ēkā pāru svētki. Tā būs viena no centrālajām ēkām Ogres novadā, no kurienes jaunā paudze dosies uz jebkuru pasaules augstskolu, pasākumā norādīja Ogres mērs Egils Helmanis. Topošā Ogres valsts ģimnāzija Latvijā būs vienīgā, kur mācības būs tikai 10. un 12. Klašu grupā. Ogres valsts ģimnāzijas komanda kopā ir izglītības pārvaldi un citiem novada aktīvajiem pedagogiem, arī no mūzikas mākslas skolas, arī no sporta centra. Kopīgi ir izveidojusi četrus novirzienus Ogres valsts ģimnāzijā. Un šie novirzieni ir kultūra un mākslas, sabiedrības, cilvēks un sabiedrība, dabas zinātnes un inženieru zinātnes un tehnoloģijas. Šādi četri novirzieni, kas būtībā pārklāja visus cilvēka darbības jomas un sagatavo jebkurai augstskolai. 13. maijā Ogres noda kultūras centrā norisinās pirmais darba iespēja festivāls visiem. Pasākuma apmeklētājiem bija iespēja izmēģināt savas prasmes dažādās profesijās un izzināt darba iespējas Ogrē un Ogres novadā. Ogrē top grupu māja ar 10 dzīvokļiem, kas būs dzīvesvieta cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, kuri sasnieguši 18 gadu vecumu un var ar atbalsta personāla palīdzību dzīvot patstāvīgi, nevis valsts institūcijā. Augusta izskaņā Ogrē norisinās pilsētas svētki. Ogrē arī svētkos ir kopā ar Ukrainu. Dargīja druzjā iz Ukraina, iz gardov pabratīmi, Černīgav popasni. Ogrē sivadņa praznavala svoj dieņ gorada. Вы не приехали, потому что у вас идет война. Но вы знаете, что вы нам очень не хватаете. Мы хотели вас увидеть. Мы хотим общаться с вами. Мы надеемся, что вы скоро победите. Орки покинут Украину. И вы обратно будете свободны. Как свободные люди сможете приехать нам в гости. И мы сможем с вами дружить и приехать к вам в гости. Мы вас любим и надеемся, что это будет очень скоро. Pilsētas svētkos Ogrē tiek atklāta jauniešu māja. Principā vienmēr tā problēma bija tāda, kad mēs bijām gatavi darīt un organizēt, bet mums vienmēr bija jāmeklē, kur to darīt un kā to darīt un kā piesaistīt cilvēkus. Kā mums tam bija kultūras namā, tur bija diezgan ierobežot, bet šobrīd, man liekas, tas arī piesaista vairāk jauniešus, jo tā māja ir daudz modernāka. Ir sava vieta, savas otrās mājas, kur tu vari pavadīt pēc skolas, lai nav jāiet mājās varbūt uzreiz. Augustā pilsētas svētkos Ogrē tiek atklāta Baltijā lielākā klinču kāpšanas siena. Tā izveidota bijušajā Ogres ūdenstornī, kas savu funkciju nepilda kopš 80. Gadiem. Pašvaldībā norāda, jaunatklātais kompleks būs pilsētas magnēts. Dos iespēju jaunatnē attīstīties,
nodarboties ar kliņškāpšanas sportu. Un tas piesaistīs arī ļoti daudz interesantus, kas brauks un aktīvi šeit pavadīs laiku. Tas nozīmē to, ka viņi vēlēsies paēst mūsu kafejnīcās un tēnīcās, kas dos kaut kāds apgrozāmos līdzekļus cilvēkiem, kas sēdā Ogrē. Kopš jūlija Ogres novads piedzīvo problēmu situācijas ar sabiedrisko transportu Ogrē. Mainās pārvadātājs, tiek atcelti reisi, vai to neizpildi ir lielāk par 50%. Pašvaldību ministru prezidentam lūdz pat izsludināt ārkārtas situāciju Ogrē. Es varēšu tikt iekšā. Jūs ziniet, ka, lai jūs varētu tikt iekšā, ka jums jāpat uz dispečeriem un jāpat uz autobusu. Tiešām? Mums ir speciāli jāpasūt autobusu, lai mēs varētu tikt iekšā. Jā. Aha, a kur tas rakstīts? Autobusu parks vairāk nepublicē mājaslapā reizes, kuras viņi atceļ Ogrē. Tas nozīmē to, ka mums ir pārliecība, ka šie reizes ir. Vecāki paliek savus bērnus uz skolu, viņi iet uz pieturu, bet viņi nekur nevar aizbraukt. 23. septembrī, sagaidot dzēnieka un eposa Lāčplēses autora Andreja Pumpura 181. Gada dienu, atjaunošanas darbi noslēgušies 6 metrus augstiem piemineklim Andreja Pumpura dzimto māja teritorijā Birzgalē. Darbus organizējas Ogres noda pašvaldība. Ikšķilē pārbūvē skolas ielas 4 ēku. Plānots, ka ēka tiks pabeigta 2023. Gadā un tiks pārveidot par pašvaldības daudz funkcionālu pakalpojumu centru, veicinot pakalpojumu pieejamību Ikšķilē. Ēkā atradīsies ģimenes ārstu prakses, bibliotēka un vingrošanas zāle. Dotajā brīdī mēs esam parādījuši to, ka mēs esam piesaistījuši valsts finansējumu veselu miljonu, un tā nebūs iztērēta nodokļu maksātāja nauda. Tāpēc laika tas parādās, ka tā tomēr bija taisnība. 23. novembrī jaunā formātā Ogrē aizta Ogres noda uzņēmēju dienu. Mēs jūs sveicam Ogrē. Ogres noda uzņēmēju dienā ar ļoti zīmīgu saukli iemirdzies Ogrē. Valsts pamats ir spēcīga ģimene un spēcīga uzņēmēja darbība. Ir vēl pietiekuši daudz cilvēku, kas joprojām nezin, tā kā tā ir iespējams parādīt sevi. Viņi ļauj mazajiem uzņēmējiem iziet, kā teikt, iemirdzēties šodien un satikt savu pircēju. Un ja visiem garšo un visi ir priecīgi, tad vispār laime pilnīga. Novembrī Ogrē Lāčplēša dienas gājiens. Ogrē ar ģimeni ieradies arī Latvijas goda konsuls Ukrainā Aleksandrs Pavenko. Kopā ar ģimeni piedalās lāpu gājienā un norāda. Latvija un Ogres novads ir ļoti plaši palīdzējis Ukrainai un ir svarīgi būt kopā svētkos, izrādīt cieņu Latvijas brīvības cīnītājiem. Ja višķi ar sērce ģākuvam! Naši brati un sestri, latvijci! No visas sirds jums pateicos mūsu brāļi un māsas latvieši. Ļuboj cenoj birgīte mir. Ļuboj cenoj. Birgīte, trudītis nad etim. I ļubīte narod svoj, katrūj vas jēst. Mēs cienam pārējo pašvaldību viedokli, mēs cienam savienības nostāju, bet tā ir katra mūsu brīva izvēle, kā mēs svinam savus svētkus. Arī valsts svētkos Ogres vārds izskan plašā mērogā. Ogre ir viena no retajām pašvaldībām, kas nolem organizēt valsts svētku salūtu. Vajag, vajag. Iesiet skatīties? Noteikti. Citas pašvaldības saka, šogad nerīkos. Muļķīgi. Nu, ko tur dzīve apstājusies, vai? Uz Rīgu nav jābrauc. Nu, citas pašvaldības šogad nerīko to starp Rīga. Nu, malači mēs esam. Es darīšu visu, kas būs manos spēkos, lai manai ģimenei, manai sievai, manam dēlam nekad nebūtu jāpiedzīvo tas, ko šobrīd piedzīvo, ka cilvēki atrodas tikai daži tūkstoši kilometru attālumā no mums. Un ja šādā veidā es varu palīdzēt un būt noderīgs, tad tā ir tāda tā kā misija.
Decembra sākumā Ogres novada domes mērs Egils Helmans un deputāti dodas uz Ukrainu, lai frontē esošajiem karavīriem nogādātu novadnieku saziedotās preces – termoveļu, ģenerators, kā arī automašīnas. Man liekas, ir ļoti svarīgi, kad mēs uzturam kontaktu, nu, tiešo kontaktu ar cilvēkiem. Un tā kā mēs esam tiešā kontaktā ar daudziem Ukrainas aizstāvjiem un bruņotajām daļām, kas tur karo, mēs arī zinām šo situāciju, kāda ir uz vietas. Bez vas ļudi nam būtu būt jāško, tak? Jākojam. Paldies ukrainiešiem, paldies Latvijas iedzīvotājiem, kas palīdz Ukrainai. Dzirdiet, viņiem bez jums būtu ļoti, ļoti grūti. Mums ir jāturpina palīdzēt, lai šeit paliek viņi tie pat Ukrainas. Aiz mums aizmugurē skan ložmutai, šāviņi un sāda artilērija. Notiek kauja. Viņu šeit stāv un notur viņu šeit, lai viņi nekāptu mūsu zemes. Un svētku laikā atzīmes kafēnīcas Zelta Liepa telpas, kur pašvaldība izveidojas mācību centru cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Mēs bijām lielas izvēles priekšā, ko darīt. Atteikties no šī projekta un telpas nodot izsolē ikvienam citam uzņēmējam, bet tā ir zaudēt iespēju šiem cilvēkiem. Ja ir kāds darba devējs, neobligāti kļūstot par sociālu uzņēmumu, ir gatavs viņu pieņemt pie sevis darba, mēs viņam varam pateikt, kā ar šo cilvēku strādāt. Ja? Kāda darba vide viņam ir vajadzīga, kādas prasmes jau ir apgūtas, un viņš nenonāk nezināmā priekšā. Jo šis nezināmais arī ir viens no tiem iemesliem, kas attur darba devējus, ja uzņēmējs pieņemt pie sevis darbā personas ar īpašām vajadzībām. Mēs arī cepām vakar vafelītes, pirmo reizi cepām. Kāds bija? Gašīgas. Tagad aicinās citus nākās atzīt nopakavas, jā? Decembrī Ogres novads ietērpjas Ziemassvētku rotā. Katrā novada pilsētā un pagastā iemirdzas Ziemassvētku egle un pie dievnamiem eņģeļi.